Tad, ja jūs atceraties, tad valdē pieņemot lēmumu par iepriekšējā galvenā trenera atstādināšanu no amata, valde vienlaicīgi nozīmēja arī darbu grupu, 5 cilvēku sastāvā, kur uzdevums bija izvērtēt visus iespējamos kandidātus vai nu darba grupas virzītos, vai nu aģentu virzītos, vai nu tos, kuri paši zinot to, kad Latvijas nacionālā izlasē ir atbrīvojusies vakants un paši ir iesūtījuši pieteikums, tātad bija uzdevums izvērtēt šīs kandidatūras un virzīt uz valdi apstiprināšanai darba grupas redzējumā spēcīgāko kandidātu. Tātad kopumā bija pieteikušies vairāk kā 30 kandidāti, kur visi tika izvērtēti ar viņiem personīgi sazinoties, sakomunicējot, un tās versijas, kāpēc līdz finiša līnijai nonāca 5 kandidāti izvērtēšanai ir vairākas. Viena no tām ir tā, ka kandidāti paši nebija gatavi izskatīt šo te piedāvājumu, jo viņiem bija citi piedāvājumi spēkā esoši vai citi mērķi savā karjerā. Bija kandidāti, kurus izvērtējot bija skaidrs, ka viņu CV nav tik spēcīgs, kādu mēs gribētu redzēt mūsu nacionālās izlases galvenajiem treneriem. Un tāpēc gala rezultātā no dažādiem aspektiem izvērtējot nonācām līdz tam, ka ir 5 kandidāti, tostarp arī un viņiem viens miksu. Ja mēs runājam par šiem uzstādījumiem, tad skaidrs, ka pamat uzstādījums mums ir nācija līga, uzvaru nācija līgas D grupas pirmajā grupā, un ja šis kritērijs izpildās, tas nozīmē, ka mūsu vienošanās pamatpunkts ir izpildījies, un mēs turpinām mūsu attiecības arī ilgtermiņā. Jebkurā citā gadījumā mēs sēžam pie galda un diskutējam, kā mūsu attiecības turpinās. Bet gala rezultātā šim procesam tas, ko es gribu pateikt, ir, ka Miksu guva būtisku atbalstu no esošās LFF vadības, no jaunās LFF vadības un no LFF valdes, un mēs, kā teikt, 100% šobrīd esam pārliecināti, ka Miksu ir labākā izvēle, un mēs esam priecīgi, ka Miksu ir pievienojies mums un ir gatavs vēst Latvijas izlasi pavisam jaunos apstākļos, pavisam jaunās sacensībās un pavisam jaunā stadionā pretī jauniem mērķiem un tiem izaicinājumiem, ko mēs paši sev esam uzstādījuši. No savas puses es arī gribu pateikt Miksu, laipni lūgts Latvijā, laipni lūgts Latvijas izlasē. Welcome to Latvia, welcome to Latvian national team. And I wish you the greatest achievements in your career. So, tātad mans novēlējums ir, lai Miksu šīs posmas nes augstākos sasniegumus viņa karjerā.